Labvakar un esiet sveicināti kanālā RTV klāt arī sestdienas vakars, pareizs laiks 9 un jūs ekrānos raidījums Nedēļa Latvijā. Atskatīsimies, kāda šī nedēļa ir bijusi RTV ziņās. Pagājušās nedēļas nogalē kolektīvu dalībniekiem ierodoties Rīgā un dodoties kopīgā gājienā novada dižošanās sākās dziesmu un deju svētki. Šogad tajos piedalās vairāk nekā 40 tūkstoši dalībnieku un tas ir otrs vēsturiski lielākais dalībnieku skaits. Šogad svētki norit dziesmu svētku tradīcijas 150 gadus zīmē. Bet kādas tad bija pašas pirmās emocijas un kā koristi un dejotāji pamazām iekārtojās, mēs sekojām līdzi Valmieras novada kolektīviem. Ar līksmiem sveicieniem un priecīgi jau sestdien Rīgā ieradās daļa dalībnieku no Valmieras novada. Kāds koferi krāmējis pēdējā brīdī, cits jau sācis to darīt vairākas dienas iepriekš, lai visu šo nedēļu par savām mājām sauktu kādu no Rīgas skolām. Tā kā mēs iepriekšējo svētko šeit bijām un šeit mitinājāmies, tad sentiments. Un bija tā, ka kunkuls ir kaklā un asars jau tā kā rādu. Skaisti raudāsim. Ienākot šeit, man bija tāda sajūta, ka tie 5 gadi nemaz nav bijuši, jā, tepat vakar ne? Bijām. Jā. Bet 5 gadi ir daudz. Jā. Bet mēs tāpat tās paliekam jaunāks. Jā. Kā labs vīns. Kā labs vīns. Labi izturēts. Okay. Lai arī šajā sporta zālē nakšņojušas jau pirms 5 gadiem, svētku dalībnieces atkal ir sajūsmā par tur esošajiem spoguļiem. Tur ir slaidinošais spoguļs. Čilī pits visam. Bet kas gan būtu svētki bez atmiņā paliekošiem notikumiem jau pirmajā dienā? Piemēram, kolektīva savieši vadītāji bija parūpējusies, lai dejotāji savās mantās atrastu noslēptas peļu ausis vai vainadziņus. Savukārt jauniešu kora skan dziedātāji par matu tiesu izpruka no kastaņa zaras veiciena, kas lūzis vien pāris minūtes pēc tam, kad pārnestas mantas no autobusa. Nolūza, viens no lielākiem zariem kāds iespējams uzgrib citai mašīnai, un mēs reāli, ja būtu bijuši apakšā, tur būtu bijuši smaga situācija. Tā kā baigi paveicās, tas bija interesanti. Pirmās dienas piedzīvojums jau tāds jau sliktās lietas notiek labāk sākumā nekā vēlāk. Bet nu jau visi laimīgi iekārtojušies un gatavi nedēļu pavadīt, ne tikai plecu pie pleca dziedādami un dejodami, bet arī guļot cieši matraci pie matrača. Tā kā mēs esam jauktais kors, mēs arī jaukti gulēsim. Un... Visi kopā ļoti mīlīgi. Nu, man ir auso aizbāžņa līdzi, jā, nu kas? Es esmu nodrošinājusies. Bet nē, būs forši. Būs nav, nav, viss ir jā, ļoti forši. Tas piederās pie dziesmu svētkiem. Jā, jā. Es taču vēl prasīt, ko jūs darat ar prācējiem? Nu, pieņemam. Ignorējam. Ignorējam un pieņemam, jā. Nu, kas, tas jau tas, ko mēs arī uzsvērām par to ģimeniskumu, kad mēs iepazīsim viens otru vēl dok. Tikmēr blakus klasē apmeties senioru deju kolektīvs Gauja Fix, kuriem vēl kādi svētki, kā pašiem tiek teikt, svin arī Īman dienu, godinot vārdu dienas gaviļnieku, kā arī kolektīva dalībnieku Eināru un Litas Karlsonu 35 gadu kāzu jubileju. Un kad jau pirmā nakts pārlaista, dalībnieki sapūsušies svētku atklāšanas gājienam. Šogad gods un lepnums tajā doties kā pirmajiem vēl lielāks, jo Valmieras novads ir dziesmu svētku šūpulis. Kad laika jau tikai tu saproti to īsto vērtību, kas ir šiem svētkiem, un tāpēc arī tas viss, ko mēs sagaidām un ko mēs izjūtam, ir daudz, daudz tādā augstākā pakāpē. Un mēs gaidām katru dienu. Un tie tauriņi vēderā jau ir no paša rīta. Nav tikai vienmēr tauriņu vēderā iemīlās, tauriņu vēderā arī ir šis notikums. Elīna Krūkle, Elīna Lapiņa, Reinis Žagariņš, RTV. Savukārt daļa kolektīvu no Cēsu novadas dziesmu un deju svētku gājienu Rīgā devās ar īpašu svētku vilcienu. Jo pa ceļam vagonos tur skanēja dziesmas un daži arī ļāvās deju solim. Un turklāt bija arī Laura Jansone. Jau ap 6:00 no rīta Cēsu stacijā sāka skanēt Latviju ziņas un pie sarūpētā svētku vilciena vagoniem pulcējās tautas tērpos sapucējušies ļaudis. Vilciens kā svētku transports izvēlēts, lai brauciens visiem kopā būtu lustīgāks, kā arī lai raitāk organizētu jautājumus, kas saistīti ar kolektīvu transportēšanu.
Vilciena ideja bija pat pirmā, kā vispār braukt uz Rīgu svētkiem. Pēc tam nāca idejas, protams, par transportu un ērtībām, kad mantas un daudz un viss kaut kas. Un, meklējot transportu un saskaroties visām problēmām, ko Latvija šogad vispār ar transportu ir saskārušies, tā kā esam nonākuši pie variācijas vilciens, autobusi, kravas busi, viss kaut kas. Uz dziesmu un dēju svētku gājienu novadu dižošanās ar svētku vilcienu pārsvarā devās koristi, jo dejotāji Rīgā jau bija sabraukuši ar autobusiem. Uzrunātie svētku dalībnieki atzina, ka ir patiesi saviļņoti vienlaikus nedaudz satraukti pirms lielā notikuma. Kopā būšana. Lielais koncerts. Vienreiz pa 5 gadu dabūt, kad skudriņš skrien pa muguru. Tas tā. Interesanti. Pierasts. Tas jau pierasts. Tas tā kā paradums. Tā kā iet uz darbu, tā iet uz skori. Brauciens svētku vilcienā izvērtās tiešām lustīgs. Vagonos skanēja dziesmas. Svētku dalībnieki viens otru cienāja ar līdzi paņemtajiem pīrāgiem. Plašajās vilcienējās pietika vietas arī dančiem. Rīgas stacijā svētku dalībniekus no Cēsu novada jau sagaidīja pūtēja orķestris Cēsis, lai kopīgi dotos uz galvaspilsētas centru un piedalītos dziesmu un deju svētku gājienā. Lauri Jansone, Indars Krieviņš, RTV. Sākumā domāju, ka jābrauc Latvijā aizsargāt no agresīvā kaimiņa, bet izrādās jādejo. Tā ar smaidu atcerējās Andris Rolavs, kad saņēma zvanu no tēva, ka jāpalīdz dzimtenei. Pats Andris dzīvo un strādā Īrijā, dejošanas pieredzes arī viņam nebija nekādas, bet nu viņš kopā ar Skrundas senioru deju kolektīvu virši ir viens no svētku dalībniekiem. Tiesa gan apgūt deju soļus, esot bijis liels izaicinājums. Un vairāk stāsta Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Tagad atceros, man rādīja sportzālē. Pirmā polka, otrā polka, trešā porpa, ceturtā sāniņš ievelk un kaut kas tur viens, divi, trīs. Vēl ar nelielu satraukumu un partneris atbalstu, bet dejas es redzēju visu jūru soļi, Andrim Rolavam izdodas arvien raitāk. Viņš par savu pusi Latvijā sauc Nīgrandas pagasta kalnus, kas atrodas Saldus novadā. Bet no jau kādus 12 gadus Andris strādā Īrijā vadošā amatā kādā pārtiks ražotnē. Dziesmu un deju svētkos nav bijis, arī nav bijis nevienā deju kolektīvā. Līdz šī gada sākumā atskanēja zvans no tēta, kurš dzīvo kalnos, bet dejot brauc uz Skrundas senioru deju kolektīvu virši, ka kāds dejotājs izgājis no ierindas, tāpēc jābrauc uz Latviju palīdzēt. Un pilnā nopietnībā saka Andri, nu, dēls, dzimteni sauc palīgā. Es domāju, nu, ko lielais agresīvais kaimiņš pārnācis pār robežai. Es jau sabaidījos, nu, es saku, nu, jābrauc. Un dejās viņš saka, dejot. Skādējot, man nekāda sakara nav. Jau kādu laiku Kevenā esošais latviešu deju kolektīvs aicinājis Andri dejot, bet viņš vienmēr atteicis. Tad nu pieteicies, lai pirms braukšanas uz Latviju iemācītos dažādas pamatsoļus. Latvijā ieradies vairākas dienas pirms svētkiem. Mēs pastrādājām tikai divatā, lai parādītu, kādi ir tie pamatsoļi, kas ir jāzina tajā dejā. Un tad kopā ar kolektīvu atkal bija mēģinājumi. Un tā es domāju, ka viņam tas ir tiešām tāds izaicinājums. Šis Covid laiks mums bija diezgan sarežģīts un grūts. Šī gatavošanās uz šiem svētkiem bija patiešām grūta, bet mēs to izdarījām, mēs esam šeit. Un papildu spēki ir ieradušies no visām pusēm. Cik labi, kā man patīk, ka šitā atkārta pa solīti. Tad jau beigās būs lietas koks. Diez vai viņš būtu izbaudījis dziesmu svētku atmosfēru. Meita tā man ir daudzreiz bijuši dziesmu svētkos, bet dēls nekad nebija. Viņš tā, nu, tā vīdzagunīgi, kā teikt, uz to visu skatījās, bet nu šobrīd, jā. Tad, kad dabūju karogu vēl rokās par Rīgu panest, nu, viņa nacionālā pašapziņa ir tik augstā līmenī. Arī Andris atzīst, ka gājiens bijis fantastiskām emocijām piepildīts un katra diena nāk ar ko vēl neizjustu. Skatoties, kāds šis deju kolektīvs ir un cik nobrieduši un daudzveidīgi un kā viņi māk atpūsties un kā viņi māk ielikt emocijas visā iekšā, tas ir tāds maziņš mikrokosmos šeit notiek. Un tad, kad tie daudzie mazie mikrokosmos savienosies lielajos dziesmas svētkos, vau, es nespēju iedomāties, kāds sprādziens tur būs. Un var droši teikt, ka pēc šiem svētkiem vismaz par vienu dejotāju būs vairāk. Savu nākotni Andris saista ar Latviju. Nu kā, nu Latvija tā ir tēvī, nu bez tās jau latvietis nav latvietis. Ieva Benefelde, Olants Peršavits, Skrundas televīzija.
Bez dziesmu un deju svētkiem šonadēļ, protams, bija arī citas aktualitātes. Jau pirms kāda laika stāstījām, ka tiek likvidēts uzņēmums Kuldīgas maizes ceptuve, kas ražoja iecienītu maizi pēc vairāk nekā pusgadsimtu senām receptēm. Lai tomēr šīs tradīcijas nebeigtos, kuldīdznieks Gatis Rozenfelds izsolē iegādājās iekārtas un receptes un ražošanu soli turpināt. Uzņēmējs neslēpj, ka tas ir mazliet traki, bet vēlme noturēt tradīciju ir bijusi spēcīgāka par bailēm, kā viss izdosies. Ar uzņēmēju sarunājās Ieva Benefelde. Ir jādara, jā. Jābrauc, jātīri, jāmazgā. Kuldīgas maizes ceptuves zālē neierasts klusums. Jau aptuveni mēnesi. Tomēr šobrīd notiek formalitāšu kārtošana, lai darbu varētu atsākt un te atkal smaržot pēc tikko ceptas maizes, rosītos cilvēki un gadu gadiem iecīnītās receptes nepārklātos ar putekļiem. Ziņa, ka Kuldīgas maizes ceptuve pārtrauc darbu un tiek likvidēta, satrauc arī uzņēmēju Gati Rozenfeldu. Arī viņa galdā bija šī maize, tāpēc nolēmis pieteikties izsolē un par 98,000 eiro iegādājies iekārtas un receptes. Telpas tiek nomātas, jo tās joprojām pieder uzņēmumam Kuldīgas RPB, kuram piederēja arī SIA Kuldīgas maizes ceptuve. Lielākais prieks ir par to, ka gribam visi, un vēl tas zinums, kas ir liek to darīt, ka šie cilvēki arī, kas gaida šo maizi, 80-90% paliekās tas, kas bija. Tad ir jādomā, tad, kad viss tas iesākās, tad pēc tam jau ir iekārtas, un nākošais solis ir jā, tāds interesantāks maizīts. Tā kā ir jau padomā, kas būs, un tad jau tāda mazi intriga. Gatim Rozenfeldam darbs Kuldīgas maizes ceptuvē ir pazīstams, jo pirms kāda laika te bijis piesaistīts uzlabot atbilstību PVD prasībām. Pirms likvidēšanas uzņēmumā strādāja ap 60 darbinieku. Daļa no viņiem darbu te vēlas turpināt. Kad ražošana varētu atsākties, pateikt vēl grūti. Ja tas būtu pārņemts kā SIA, tad daudz vieglāk ir, bet šobrīd visas vides atļaujas, PVD un licences, kas ir vajadzīgas, tās ir vienkārši jāsakārto. Un tās, domāju, ka mēnešu laikā to arī var, vismaz šodien arī vides dienas teica, ka mēnešu laikā tiks sakārtots, pāreģistrēts. Un tad jau līdz ko šīs atļaujas visas ir, tad jau arī tas ir daudz skaidrāk un vienkāršāk pateikt. Gatis Rozenfelds nodarbojas ar tirdzniecību, nekustamajiem īpašumiem un bioloģisko lauksaimniecību. Jau stāstījām, ka Kuldīgas maizes ceptuve bija viena no lielākajām ražotnēm pilsētā ar gadu desmitiem koptām tradīcijām, tāpēc tās likvidēšana satrauc daudzus iedzīvotājus. Negribas, ka viņi vienkārši pazūd šī vieta. Nu, tā, tas ir tas galvenais mērķis – uzcelt, sakārtot, palaist to maizīt, un lai tomēr tās darba vietas un tas stāsts arī, lai turpinās, lai viss notiek, kā teikt. Jā. Ieva Benefelde, Lāns Peršavicis, Skrundas televīzija. Dundagas pienotava ir viena no senākajām Latvijā un pēc 4 gadiem būtu svinējusi savu 100 gadi. Taču šobrīd tā paziņojusi, ka padodas finansiālo problēmu un izmaksu sadārdzinājumu priekšā un no jūlija savu darbu pārtrauc. Vairāk interesējās Sanita Liepiņa. Pirmās ziņas par bēdīgo Dundagas pienotavas likteni parādījās jau pirms dažām nedēļām, taču plašāk tas neizskanēja. Tikmēr sākotnējo šoku lauksaimniekos un vietējos iedzīvotājos nomainījusi samierināšanās, tomēr viņa atzīst, ka noskaņa ir drūma. Patiesībā ir ļoti žēl, ka tik daudz cilvēku zaudē darbu. Ir tādi, kur ģimenē ir pat divi vīrs un sieva, kas strādā uzņēmumā. Tas bija kaut kas tāds, varbūt arī turistiem vairāk interesanti, tomēr Dundagas pienotava un tie pakojumi bija ļoti latviski un tāds skaisti. No iespējams, ka apgrozījums nebija pietiekam liels. Un vismaz patriotismu dēļ patērēt Dundagas pienotavas produktus? Jā, bet to jau nepietiek. Godīgi sakot, es vairāk skatījos uz cenu, nekā atbalstīt tieši vietējo, teikšu godīgi, jā. Dundagas pienotava bija būtiska nesen atvērtajam pārtikas pakomātam, jo uzņēmuma transports regulāri devās uz Rīgu un līdzi paņemt varēja arī vietējo mājaražotāju produkciju. Tagad, kad šis risinājums vairs nebūs, mums ir savs busiņš, kuram ir temperatūras režīms un centīsimies lietot to. Bet tas pamatrisinājums pūļu piegādes platformā ir tas pūlis. Un tas, kā cik efektīvi mēs spēsim savā starpā sakomunicēt, jo cilvēki tāpat tās dodās dažādos virzienos, un viņi jau var paņemt kaut kādus sūtījumus un pa
pa ceļam aizvest. Lauksaimnieki turpinās sadarbību ar citu kooperatīvu. Ar skumjām likvidāciju uztver arī kādreizējais ilgadējais Dundagas pienotavas valdes priekšsēdētājs. Kas īsti notika, viņš var izteikt tikai versijas. Iespējams, tanī brīdī, kad es tur vairs nedarbojos, tad arī pazud diezgan daudz piena. Lai šo uzņēmumu darbinātu, nu piens ir vajadzīgs. Lai ražotne darbotos, dienā būtu nepieciešamas 25 tonnas piena. Guntis Pirvečs šaubās, vai šobrīd tāds apjoms bija, taču kooperatīva valdes priekšsēdētājs Jānis Zadiņš, nenosaucot gan konkrētus skaitļus, norāda, ka piens bija pietiekami. Viņš atzīst, ka jau pēdējie 3 gadi piena nozarē bijuši grūti. Straujais piena iepirkuma cenas kritums, industriālo produktu pārprodukcija un lielais importa produkta spiediens uz vietējo tirgu novedis pie sāpīga lēmuma. Šīs augstās inflācijas apstākļos cilvēks pirktspēja ir samazinājusies. Un tā kā mēs esam vairāk mazāk prēmijuma produktu ražotājs, tad attiecīgi tas ir ietekmējis arī mūsu pircēju un viņu vēlmi iegādāties mūsu produkciju. Iepriekšējo gadu nesektie zaudējumi kooperatīvam veido kopumā 108 tūkstošus eiro. Ražotnē kooperatīvs nodarbināja 14 cilvēkus, bet tirdzniecībā un administrācijā 21. Šobrīd ēkā jau valda klusums. Tālāk tiesiskās aizsardzības process un tā ir plāna izstrāde, vienošanās ar kreditoriem, par maksātspējas atjaunošanu un norēķināšanos ar pašiem kreditoriem. Kas notiks ar vēsturisko ēku, rādīs laiks un tiesiskās aizsardzības process. Varbūt kaut kas no tā ir kaut kāds jau apzināts process. Iespējams. Tas ir mans viedoklis tikai. Ir nav ideja, ka jūs varbūt varētu atgriezties jaunā formā un turpināt to piena ražošanu Dundagā? Nu, šīs visas iespējas pastāv. Jautājums, kādā veidā mēs vienosimies un spēsim realizēt šo tiesiskās aizsardzības procesu. Pārtraucot Dundagas pienotavas darbību, Jānis Zadiņš aicina arī iedzīvotājs aizdomāties par vietējo piena produktu patērēšanas nozīmību. Ja kaimiņu valstīs patērē vairāk nekā 90% vietējā piena, tad Latvijā tikai ap 60%. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, RTV. No šīs nedēļas ar transporta līdzekļu vadīšanas tiesībām ir atļauts vadīt arī traktoru tehniku. Šādas izmaiņas ceļu satiksmes likumā virzīja zemnieku saima, lai tādējādi risinātu darba roku trūkumu laukos. Jāpiemina, ka šāda prakse jau ilgāku laiku ir spēkā daudz vieta Rietuma Eiropā, tāpat arī Lietuvā. Tagad ar B kategorijas autovadītāju apliecību var vadīt TR1 kategorijas traktoru tehniku, savukārt ar C1 kategoriju jau atļauts vadīt TR2 kategorijas tehniku. Pārvietojoties pa koplietošanas ceļiem ar attiecīgo tehniku, līdz ir jābūt vadītāju apliecībai vai personas apliecinošam dokumentam. TR1 kategorijas traktoru tehniku, nu, kas ir piemēram tāds tā kā klasiski sauktais Belarus, vai biškrīt lielākie traktori, kas ir ražoti Rietuma Eiropā, teiksim tā. Nu, paskatoties tehniskās pases un tehniskos raksturojumus, tas varētu būt aptuveni traktors ar 110-120 zirgu jaudu, teiksim tā. Jā, kas ir pamatā šodien laukos šis traktors varbūt ir tādu, nu, palīgu darbu veikšanai attiecīgi, jā. Tā ir divi kategorija, jā, tie tādi lielāki, nopietnāki traktori, lielāka masa, nopietnāki darbi, zemes apstrādes darbi, transports un tam līdzīgi, jā. Šādas izmaiņas ceļu satiksmes likumā galvenokārt virzītas, lai risinātu pamatīgo darba roku trūkumu laukos. Kā norāda zemnieku saimes valdes loceklis Mārtiņš Štrons, vēl nesen, lai darbiniekam apmaksātu nepieciešamās traktora tehnikas kategorijas iegūšanu, lauksaimniekiem nācās rēķināties ar visai ievērojamiem līdzekļiem. Lai saimniecībā normāls traktori varētu strādāt, bieži nepietiek tur ar vienu vai divām kategorijām, vajadzēja iegūt 3, 4 vai pat 5 kategorijas. Nu, rezultātā tas viss maksā naudu. Principā, lai iegūtu tādas 3 vai 4 kategorijas, mums kā darba devējiem bieži vien tā darbinieka vietā bija autoskola jāsamaksā pusotras 2000 eiro. Un varēja gadīties, ka pēc mēneša vai diviem darbinieks saka, nē, man tur ir labāks piedāvājums, vai es braucu uz ārzemēm. Ja? Mārtiņš Trons vēl piebilst, saprotams, ka autoskola uzdevums nebūs vadītājs turpmāk papildus apmācīt arī traktora tehnikas vadīšanā. Ja cilvēks ar B vai C1 kategoriju vēlēsies vadīt šāda veida tehniku, tas, vai viņam to uzticēs, būs atkarīgs no tehnikas īpašnieka. Lauri Jansone, RTV.
Dažādiem nostāstiem un teikām apvītajā Zilākalnā Valmieras novadā notiek arheoloģiskā izpēte. Un pašā kalna galā atklāti apbedījumi, kuri tur varētu būt veikti jau tālajā 17. Gadsimtā. Pēc arheoloģiskās izpētes Zilākalnā sāksies esošā torņa demontāža, kā arī jauna skatu torņa būvniecība. Un arheologu atradumus pētīt devās Laura Jansone. Zilākalna virsotnē šovasar arheologi strādāja jau aptuveni divas nedēļas. Vispirms ar traktoru tehniku noņemta zemes virskārta, pēc tam noteiktajā teritorijā atsedzoties kādām liecībām, arheologi darbu turpina ar rokām, rūpīgi attīrot un dokumentējot katru atradumu. Arheoloģiskās izpētes darbi šeit sākās jau pērn rudenī un kopš tā laika atrasti 24 cilvēku apbedījumi. Šovasar arheologi atseguši 16 apbedījumu. Viņi visi ir aglabāti, ievērojot kristīgās tradīcijas, tātad galva rietumu pusē ar skatu uz austrumiem. Izpētes vietā atrastas arī Livonijas laika monētas, zosla no saktiņas, kā arī zārku naglas. Pamatā kapu laukā atrasti sieviešu un bērnu apbedījumi. Arheologs stāsta, ka senos kaulus tālāk nodod antropologam, kurš precīzāk pēta cilvēku dzimumu, vecumu, kā arī iespējamās slimības. Iepriekšējiem apbedījumiem ir visādas zobu problēmas, ir artrīts, ir mugurkaulu problēmas, bet tādas varbūt redzamas patoloģijas, kas saglabājas kaulos, kaut kas tāds īpašs, tas nav konstatēts. Izpētes laikā atsekts, kāds visdrīzāk jauniešu apbedījums, kurš saglabājies pat ļoti labi. Arheologi ir pārsteigti par baltajiem zobiem un pilno sakodienu. Kaistās arī, ka nav pārāk tie zobi, tādi nodiluši, kad mūsdienās, ka zobārsti saka, ka ļoti tie zobi nodilst, un tad cilvēkiem jālieto kapes ir, lai viņi tā saucamā zobu griešana, jā, bet tad šeit ir kā, tie zobi ir tādi samērā, vēl diezgan lieli saglabājušies. Abedījumi Zilākalnā veikti 17. Gadsimtā, par to liecina arī ieraksti baznīcu grāmatā, tā stāsta arheologs. Esot nostāsti, ka mirušie šeit glabāti vēl 19. Gadsimtā, taču par to liecību nav. Samērā blīva abedīšana notikusi, kaut kā samērā vienkopas, mums tās robežas zināmas nav. Droši vien ir bijušas kaut kādas kapu virszemes zīmes noteikti, respektīvi, lai varbūt... Teiksim, lai ieraktu tā cieši viens otram blakus. Arheoloģiskā izpēta kalna virsotnē turpināsies vismaz līdz jūlija vidum. Pēc tam šeit sāksies jauna, aptuveni 38 metrus augsta, apmeklētājiem droša skatu torņu būvniecība. Tādā veidā šis 80. Gadu sākumā būvētais tornis, kas ir tā zināmā mērā, jau var teikt, tāds redzot nedrošs, viņš tiks nojaukts un tā vietā parādīsies kaut kas mūsdienīgs un apmeklētājiem pievilcīgs. Jaunais skatu tornis apmeklētājiem būs pieejams nākamā gada vasaras sākumā. Valērijs Seilis vēl stāsta, ka bez skatu torņa apkārt Zilam kalnam taps arī 3,5 km garš veselības maršruts. Jāpiemin, ka Zilais kalns ir Eiropas nozīmes īpaši aizsargājumā dabas teritorija, tāpēc ļoti rūpīgi tiek plānota šeienas dabas vērtības saglabāšana. Laura Jansone, Indars Krieviņš, RTV. Tāda lūk ir bijusi šī nedēļa RTV ziņās. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Raidījums nedēļa Latvijā jūras ekrānos nākamsēs dien 2009. Uz tikšanos!